Arbata papēdėje. Akropolio papēdėje būtų tuščia, jei ne tavo šešėlis. Ar dzejnieku Viktoru Rudžansku satiekamies vienā no Kaunas kafēnīcām. Viņa rokās pagājušo gadu izdotais dzejas krājums tēja pakājē, bet krūzē kafija. Visada mēgau šiek tiek... Dzejolim ir tāda kā režija. Tu pārvērties par citu cilvēku. It kā sāc redzēt pasauli citu cilvēku acīm. No manis paša katrā dzejolī nav daudz. Lai gan dzejniekam atzinības netrūkst, patīkami pārsteigusi nu pat piešķirtā viena lita literārā prēmija, ko ik gadu pasniedz Kaunas rakstniekiem. Rakstot, tu par tādām lietām nedomā, bet, kad tas notiek, ir patīkami. Sākumā prēmija bija vairāk kā joks, taču tagad redzot saņēmēju sarakstu un par ko tās piešķirtas, saprot, ka viena lita prēmija atspoguļo Kaunas literāro dzīvi. Jos atspindi tā Kauno literatūrinie gyvenimai. Viktors Rudžansks izdevis 13 dzejas krājumus. Sākumā Jaunradi nav uztvēris nopietni, un dzeja bija vairāk kā hobijs. Viss mainījās pēc sastās grāmatas Pilsētiņas LT izdošanas. No tos knīgos savēju... Kopš šīs grāmatas es sāku uzskatīt sevi par profesionālu dzejnieku. Es rakstīju, kā saku, dzejoļus, kas atspoguļoja manu tā brīža stāvokli. Tas bija mans galvenais dzinējspēks. Lai gan Viktora Rudžanska jaunradē ir svarīgs nostaļģijas motīvs, dzejnieks nevienmēr skatās atpakaļ. Viņam ir interesanti vērot, kā mainās dzeja. Man interesē, ko viņi raksta. Jauniešu jaunrada, tā man ir interesanta. Galveno tēmu loku izdomāt nevar. Mīlestība, nāve, mūžība, eksistences jautājumi. Bet tās blakus tēmas, ko maina laikmets, tās nāk klāt. Viena lita literārā prēmija Kaunas rakstniekiem tiek pasniegta no 1998. Gada.